Re, viss ēters ir te! Iespēju nodot balsi glabāšanā ir jāizmanto. Šodien pie vēlēšanu iecirkņiem, kuros var iepriekš nobalsot, veidojās cilvēku rindas. Pirms sestdien gaidāmajām vēlēšanām balsi nodot glabāšanā atsevišķos iecirkņos varēs arī rīt. Plašāk par balsošanu Rīgas vēlēšanu iecirkņos Madara Līcīte. Vēlēšana iecirkņi šorīt durvis vēra pulksten 9:00 un Pārdaugavas administratīvajā ēkā rinda bija izveidojusies jau labu laiku iepriekš. Arī pirmajā iepriekš balsošanas dienā šeit bija rekordliels vēlētāju skaits. Lai gan tas ir rīts un cilvēki strādā, bet es tā dzirdēju rindā arī sarunas ļoti daudzi šajās dienās vienkārši atstāja valsti, dodas ceļojumos viņu vēlas nodot glabāšanā savas balsis. Jums abiem ir vienāda izvēle? Es nezināju vienādu, bet ilgi nedomājām. Vienādi ir vienādi. Mēs šorīt apspriedāmies, apskatījāmies vēl pēdējos programmas internetā, lai būtu pilnīgi droši par savu izvēli. Tad mēs īstenībā vienojāmies. Es vienkārši to nebiju teikusi. Atzinusies, uzturēju intrigu. Lai varētu nobalsot rindā, jāgaida arī Ziemeļblāzmā. Vairāki vēlētāji atzīst, ka vēlēšanu dienās sestdien esot citi plāni, tādēļ jānobalso ātrāk. Vēlēšanu komisijas vadītāja novērojas, ka vēlētājiem iepriekš balsošanas procedūra ir skaidra un cilvēkiem nav pretenziju arī uzgaidīt rindā. Visu laiku ir ko darīt, cilvēki nāk un vēlas nodot savu balsi. Sestdien jāiet uz teātri, godīgi sakot, tāpēc atnāk šodien. Lietaina diena, kāpēc neizmantot šo laiku? Lai nebūtu jāstāv rindās un, ja izvēle ir izdarīta, tad nav ko kavēties. Ilgi domājāt par ko balsot? Principā nē. Jūs vienmēr balsojat par vienu un to pašu vai šoreiz par kādu citu? Nē, par to pašu. Ļoti grūti. Kā izlēmāt? Grūti atbildēt. Izlēmu cenšoties izdarīt izvēli varbūt par labu jaunām iespējām. Īsi pirms iecirkņa slēgšanas Rīgas 49. Vidusskolā cilvēki vēl steidz pagūt un nobalsot. Ļoti labi, ka lielā rinda. Tas nozīmē, ka daudz cilvēku nāk. Mēs būsim pa brīvdienām ārpus Latvijas, tādēļ nācām šodien. Ilgi domājot, par ko balsot? Neteiksim, ka ilgi, bet bija jāpadomā. Kā vērtēt, ka bija jāgāja tomēr tik lielā rindā? Tā bija arī iepriekšējās vēlēšanās. Visā Latvijā ir 66 balsis glabāšanas iecirkņi. Likums paredz, ka 20 000 balsotāju jābūt vienam iecirknim. Nodot balsi glabāšanā varēs arī rīt, kad iecirkņi būs atvērti no pulksten 10:00 līdz 16:00. Madara Līcīte, Māris Jorgensons, Latvijas televīzija.